Man pašai kā sportistei ir vienmēr liels prieks dzirdēt un fanot līdzi un turēt īčus par mūsu kapitāliem sportistiem, par mūsu basketbolistiem, hokejistiem, volejbolistiem, tenisistiem, handbolistiem, vieglatlētiem, handbolistiem, ir īpaši vaņots handbolistiem un daudz citiem dažādiem sportistiem. Un tāpēc šodien, draugi, mēs atkal esam Dienvidkurzemes novadā. Un kā vienmēr šis skaistais novads mani pārsteidz. Šoreiz mēs dosimies pie Dienvidkurzemes ugunsdzēsības sporta sportistiem. Jūs to dzirdējāt pareizi. Ugunsdzēsības sporta sportistiem. Man arī īsti nav ne jausmas, kas īsti ir ugunsdzēsības sports, tāpēc iesim to kopā noskaidrot. Labdien! Labdien! Dienvidkurzemes ugunsdzēsības sports izklausās baigi interesants, bet es baigi daudz par ugunsdzēsības sportu nemaz neesmu dzirdējis. Vai jūs varat īsumā pastāstīt, kas tas ir? Jā, tas ir interesants sporta veids, kas gan bija aktuālāks arī tieši pirms Covid, tad mazliet apsīka, kā jau vairums sporta, bet visi apakaļ sliedēs un droši trenējamies un ar lieliem spēkiem gatavojamies dažādu veidu sacensībām. Vai šeit bērnu un jauniešu mācas kļūt par ugunsdzēsējiem? Jā, tas ir viens no iemesliem tieši tā. Tas ugunsdzēsības sports ir tāds, kas attīsta arī dažādas iemaņas, sevišķi komandas saliedētības prasmu un arī spēju rīkoties dažādās dzīves situācijās. Un ir arī labi tiešām piemēri. Mums vairāki jaunieši ir aizgājuši pēc 9. klases studēt par ugunsdzēsēju, kuri jau pašlaik arī strādā valsts uguns glābšanas dienestā. Tā kā tiešām reāls arī profesijas izauguši pa kārtīgiem vīriem. Jā. No kāda vecuma tu vari sākt šeit trenēt? Te būtībā jau no kādiem 8 gadiem jau kaut cik, kad 3. 4. klasē droši jau var nākt un mēs tā kā jebkuru pieņemam un tādā ziņā atrodam arī atbilstoši šīs fiziskās sagatavotības līmeni. Tā kā droši jebkurš tiek aicināts. Kā jums iet ar šīm sacensībām? Es dzirdēju, ka jums ir pat jaunieši, kas ir braukuši uz pasaules čempionātiem karatiem. Jā, ir jaunieši. Mums arī ļoti labi viena meitene startēja, Aiga Veisa, grobiņniece, kur gan šodien nav klāt, bet viņi piedalīsies dažādu līmeņu valsts sacensībās, arī Baltijas mēroga un pat pasaules čempionātā. Čau, kā tev patīk treniņi? Ilgi trenējies? Nepārāk ilgi, kādu gadu, bet treniņi baigi patīk. Mēs paskraidājam, kaut ko padaram un tad mēs ļoti bieži arī kāpjam pa turni. Grūti treniņi? Nē, tev viss viegli? Es padzirdēju, ka jums tikko bija nomete. Ko jūs īsti nometē darījāt? Jā, tas ir tāds ikgadējs pasākums. Mums jau kādu 3. gadu. Pēc kāds iegājis kā tā tradīcija mums rīkot vietējiem jauniešiem šo te ugunsdzēsības sporta nometni, kur apgūst dažādas prasmes, kā pirmā palīdzība, pamat ugunsdrošībā, arī drošība uz ūdeni un dažādas citas lietas, lai bērni gan paši sev spētu pasargāt un paglābt no dažādām situācijām, gan arī zinātu un apjuktu, kā rīkoties, ja arī kāds kaimiņu bērns sauc palīgā. Jums šeit bērni pēc skolas nāk trenēties, kā piemēram interešu izglītībā? Jā, tas ir mums tāds sporta veids grobiņā, un Aigars Laksdiņš mums ir arī šī te nodarbības vadītājs. Jums šeit ir viens fantastisks ugunsdzēsības treniņa turnis, tā skaitās? Jā, mācību turnis, tāds ugunsdzēsēji. Es tādu praktiski reāli nekur Latvijā neesmu redzējusi, un es padzirdēju, ka šis turnis ir īpaši ar to, ka viņi brauc tieši trenēties cilvēki no visas Latvijas, jo viņš ir tik foršs un viņš ir tik kvalitatīvs un viņš ir vienkārši ideāls. Vai mēs viņu varam apskatīt, vai jūs varat kaut ko interesantu par viņu pastāstīt? Jā, droši šis turnis tika realizēts ar Eiropas Savienības līdzekļu finansiālu atbalstu. Un tas mums mērķis pamatā ir trenēties, gan, kā jūs redzat, arī jaunieši, gan arī pieaugušiem ugunsdzēsējiem. Tā ir skaitā arī valsts uguns glābšanas dienas viņi izmanto. Mēs esam par to tikai priecīgi un ir atvērts šis turnis jebkuram interesantam. Tā kā arī periodiski notiek šeit sacensības, kur arī brauc no tuvāks, tālāks apkājums, kā arī no Saldas tehnikuma, kur ir ļoti brīnišķīgas komanda un vadītājs arī ugunsdzēsības. Tā kā sacensības notiek un turnis ir domāts priekš visiem.
Sveiks! Sveiki. Cik ilgi tu trenējies? Man jau iet 6. gads. 6. gads. Jā. Ir grūti kāpt augšā. Nu, es jau pieradu. Nu, nav vairs tik grūti. Jums ir uz laiku jākāp augšā vai kāda ir tā doma? Uz laiku. Tev nē. Tev es stāvēšu klāt, tev jāatnes dalītājs, jāatskrūvē, jāpato ūdeni. Aigar. Tagad es iekāpšu. Tas jāpierod. Kad tu izkāpsi, tad jāsavieno. Tagad Šādi tieši dara ugunsdzēsēji, ierodoties ugunsgrēkā, ja? Tieši šādi viņi izvēršās, lai padot ūdeni. Jā. Neuztraucamies. Darām ātri, bet precīzi, ja? Bet arī jānotupjās. Arī jānotupjās, visiem tupjās. Ieņemiet vietas. Šofērs gatavs? Uzmanību. Start. Sargam galvas pret vākiem, neatsitām. Taisam vaļā. Palīdzi šitam ugunsdzēsējam. Ārā. Prātīgi, lai tev nesacīt. Un katrs savu darbiņu izdarām. Parau, paja apakaļ un izbrauc. Stiprāk. Bet viņa nenāk ārā. Ielikā, aizies vienam. Domās. Vieno klāt. Galus. Nē, pie sāniem. Tu otro. Skatam. Jā, vienojam klāt. Un kā ir pievienots, tā skrīvojam vaļā krānu. Skaties man ausīts. Ir, otro. Palīdzi. Ir, un skrūvējam katrs savu krānu vaļā. Katrs savu krānu. Un līdz galam skrūvējam. Skrūvējam. Gaidām ūdeni stobri. Es zinu.